Re! Viss ēters ir te! Līdz šim padziļinātu sportistu veiktspējas analīzi veikuši viena augstākā līmeņa komandas sporta organizācijas ar lielu budžetu. Lai sporta analītikas iespējas padarīt pieejams arī amatieru sportam, bijušie klases biedri, sporta entuziasti un nu jau arī biznesa partneri izstrādājuši risinājumu, kā ar maksimālu precizitāti apkopot datus par sportistu veikumu spēles laikā. Pat labāk viņi izmēģinājumu laukums atrodas Kocēnos un šogad risinājumu paredzēts piedāvāt arī ārzemju tirgu un par to plašāk Vidzemes televīzija. Kocēnu sporta zāle šobrīd ir vienīgā Latvijā, kas aprīkota ar modernāko sporta analītikas sistēmu. Tā unikāla ar spēju iekštelpās ļoti precīzi un automātiski iegūt datus par katra laukuma spēlētāju kustībām, ātrumu, veikto distanci, biežāk spēlētajām zonām, sirdsdarbību un tuvākajā laikā dati tiks papildināti ar mērījumiem par slodzi uz locītavām, atspēriena spēku un citām metrikām. Valmieriešu radītais risinājums arī dzen ļauj brīvi piekļūt taktiskā video ierakstam kaut spēles starplaikos. Tā treneriem dodot iespēju veikt operatīvus norādījumus spēlētājiem par turpmāko spēles gaitu. Savukārt, testējot sistēmu, laba sadarbība izveidojusies ar floorbola klubu Rubene, kuri jau ilgāku laiku izmanto pieejamo informāciju. Beidzot mēs zinām, cik aizsargs, cik uzbrucējs noskrien spēles laikā. Agrāk neviens nezināja. Tagad tas nozīmē, ja tad ir tas sagatavošanās treniņu process pirmsezonas vai sezonā, nu tad tu skaidri zini, ka tu nedrīksti ņemt mazāk, kā tas ir tagad. Treneris arī norāda, kopš treniņos un sacensībās izmanto šo sistēmu, spēlētāja sportiskā atdeve palielinājusies. Turklāt iegūtie dati veido spēlētāja reitingu komandā un veicina veselīgu iekšējo konkurenci. Pati sistēma sastāv no 8 līdz 12 antenām, kas izvietotas apkārt laukumam. Savukārt čips zem spēlētāja formas ģenerē informāciju par veiktajām kustībām. Sistēma pielāgojama jebkuram iekštelpu sportam, uzsver idejas autori. Tāpat arī nepieciešamā informācija katram sporta veidam atšķiras. Esam runājuši un testējuši ar basketbolu, ar hokejistiem. Esam skatījušies, protams, katrā sporta veidā ir savi tie kritēriji vai savi tie rādītāji, kas katrā sporta veidā interesē vairāk, bet nu, sistēma ir būvēta pielāgojama tā, lai mēs varam to izmantot, nu, es pat teiktu, praktiski jebkurā iekštelpa sporta veidā. Idejas autori atklāja, ka sistēma izmanto nevien rezultātu uzlabošanā, bet arī sekojot līdzi sportista rehabilitācijai vai arī, lai novērstu potenciālās sporta traumas pārslodzes gadījumā. Treneris pieturvināt mobilo telefonu sportista mugurē, viņam uzreiz tiek parādīti dati par konkrēto sportistu. Nu, lai tādas nianses, tādas sīkumi, kas ar kuriem mēs esam mēģinājuši padarīt viņu dzīvi vienkāršāku. Mūsu mērķis nav mācīt treneri, mūsu mērķis ir sniegt papildus informāciju. Un tad jau ir no treneriem, no komandas, no spēlētājiem atkarīgs, kā viņi šo informāciju tālāk izmantot. Par latviešu radītu analītikas sistēmu interesējušies arī Kanādas universitātes zinātnieki, kuru uzdevums ir rast arvien jaunus tehnoloģiskos risinājumus sportistu rezultātu uzlabošanai. Pētnieki bijuši pārsteigti par augsto precizitāti iekštelpās un uzteica informācijas pieejamību jau spēles laikā, labi pārskatāmās tabulās un grafikos. Oskars Brasliņš, Envats Mosakovskis, Vidzemes televīzija.